Ukrainas kara bēgle Jūlija šūšanas cehu par savu darba vietu sauc jau 5. mēnesi. Iepriekš viņai dzimtenē bijis savs tetovēšanas uzņēmums. Pirms dzīves Latvijā viņa nekad nevarētu iedomāties, ka kādreiz spēs iemīlēt šuvējas profesiju. Tā saka, ar to jau piedzimst. Tā kā es esmu cilvēks māksla, tas man ir ļoti tūs, kaut arī iepriekš sevi šajā jomā neredzēju. Visi brīnās, Jūlija, tu šuj? Kā tas iespējams? Kad apsēdos, skatījos uz šujmašīnu un domāju, kas, kur, kā, tagad zinu katru šujmašīnu, katru šuvi. Ilgadējais šūšanas uzņēmums Nemo, kas pamatā šuvis sieviešu virsdrēbes, no sadarbībā ar Zviedriem atklājas jaunu ražošanas cehu turisma ekipējumam. Tās devis 20 jaunas darba vietas, bet joprojām darbinieku trūkst. Cilvēku skaits tiešām ir nepietiekoši, ir īpaši tāds, kurš ir spējīgs strādāt. Sāksim ar to, ka ir disciplīna, ka ir 8 darbs sākās un viņš ir līdz 5. Un ir jāstrādā tiešām rūpīgi ar augstu kvalitāti un atbildības sajūtu. Jaunā ceha tālākie virzības plāni ir piesaistīt vēl vismaz 30 kvalificētus šuvējus. To vidū arī vīriešus, jo turisma ekipējumam piemīt liels svars. Mūsu ambīcijas ir ar lielu zinošu darbinieku komandu un vietējo vadību šeit Nemo izveidot jaunu pieprasītu uzņēmējdarbību, tādu, kādu jūs to redzat šodien. Mēs nepārtrauksim ieguldīt jaunas investīcijas ēkā, aprīkojumā un svarīgākais pareizajos cilvēkos. Uzņēmums Sijā Nemo ir viens no lielākajiem darba devējiem Krāslavas novadā, kur pērn nodarbināti ap 150 darbinieku. Šobrīd šuvējiem bez pieredzes piedāvā algu 800 eiro pirms nodokļiem, savukārt ar pieredzi 1000 eiro pirms nodokļu nomaksas. Krāslavas novadā reģistrēti 4000 uzņēmumu, taču vairāk nekā 2000 pēdējo gadu laikā likvidēti. Šobrīd bezdarba rādītājs Latgalē ir 10,5%. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.